Silmačos visam jānotiek tā, kā ir jānotiek. Un kādam tas ir jāsargā. Un tas, kas ir noticis, tad mums, teiksim, ja 10. gadā, kad mēs pirmo reizi bija pirmizrāde, tad augšā sēdēja tie, kas ir iepriekšējā iestudējumā spēlējuši lielas lomas un tā, un vaktēja to izrādi un tam līdzīgi. Nu, tad šogad mums tur ir jaunie, kuri pretendē uz nākamo darbu, uz nākamām skrodardienām. Tas ir apvēlies otrādi. Šis, princips gariņiem. Ziniet, kuriozi bija tad, kad mani pirmo reizi aplēja. Tas jau bija nevis izrādē, bet uz paklanīšanos. Ja es biju nopirkusi baltu kleitiņu. Tādu brīnišķīgu baltu kleitiņu. Un viņi man aplēja, un tad viss, kas man bija apakšā zem kleitiņas, bija redzams visam teātrim un visai publikai, jo es nezināju un negaidīju, ka viņi man aplies. Pēc tam citos gados es jau sagatavojos. Par cik visu izrādi ir laistīšanās. Visu izrādi, un jo mēs tuvojamies tuvāk 22. jūnijam, jo tās ūdens izklaides aktieriem uz skatuves parādās vairāk. Ar vien vairāk un vairāk, un viņi viens otru aplaista, viens otru aplēja. Tā laistīšanās tā kā tāda pilnīgi, nezinu, mums bišķi sajukuši laiki, jo rumulēšanās parasti ir agrāk, bet tagad mums ir tā. Un tad viņi aplēja arī to režisoru, lai viņš sausā nepaliek. Lietus. Lietus aina un Antonija Jāņu ainā, Jāņu skatā. Finālā mūsu izrādes versijā klusā daļa no skrodardienas beidzas. Tāpēc, ka smeldze figurē visu izrādi cauri. Un tā ir tāda smeldzīgs brīdis, īpaši, kad 22. jūnijā. Man nevar būt, tas nav iespējams mīļākais tēls. Antonija, protams. Tonija, šī mūsu versijā, kad viņi Jāņos dejo un sēž Lietū viena pati vientuļa. Nē, es nevaru. Ieviņa, visi, puikas visi. Dūdari, tādi stabili cilvēki. Rūdis Kārlēns, visas delverības, te ir bez gala. Te nevar, viņi visi ir katrs savā vietā un katrs savā, tā teikt, un katrs iauž tajā deķī savu to dzīparu, bez kura tā izrāde nebūtu pilnvērtīga. Te ir bez gala to frāžu, ko var citēt, bet tas ko es te gribēju, varētu būt viens, kas iesēžas un ir bieži pielietojams. Pankūka. Jo tās pankūkas mums, tad, kad viņas parādās jau mēģinājumos, tad viņas figurē, un Antonija man vienmēr uz zāli ir atnesusi vienu pankūku. Un pankūkas tiek spērtas arī, nosacīti spērtas tajā pie rekvizītora meitenēm. Tā kā pankūkas te klejo kā smalka lieta, pankūkas.